Petro regulāro sezonu pabeidz ar pārliecinošu uzvaru 7-3 pret Rēdzekni, trešā vieta. Ar mums kopā ir Miks Babris, atgriezies ar diviem vārtiem pēc traumas. Ir tāds prieks, ka atgriezies laukumā un diezgan labi atgriezies. Jā, paldies par apsveikumiem. Laukumā jau sen gribējās atgriezties uz lisa ar iesauca, bet no, tīri gatavojos play-off spēlēm. Saudzēju kāju un ceram play-offā. Vienalga, kas tur nāk pretīs, pat neesam īsti skatījušies, bet ejam uz pirmā vietu un viss kārtībā. Tu jau esi pilnībā vesels, vai tomēr bija arī runa, ka varētu arī tomēr šodien tev pietaupīt ceļa finālam? 50-50 tāds. Negribas neko baigi stāstīt. Lieku. Cik vispār varbūt treņus bija aizvadījis pirms šīs spēles? Ar komandu gandrīz 2 nedēļas trenējos. Tā 2 mēneši tīri individuāli, tur fizioterapeiti un tā tālāk. Kas tev vispār īsti bija par problēmu, cik nopietni un ko tev tos prasīja varbūt ikdienā? Tu jau pasāstīji par fizioterapeitiem, varbūt sīkāk pastāst. Neko negribu atklāt par traumu, ja godīgi. Nē, no, sanāca tā, neveiksmīgi kausa spēlē pret ogri. Piezemējos un sanāca 3 plīsumi potītā laikam. Tā, rehabilitācija sākumā mājās tīri gulēja, ledus, kompresas un tā tālāk, līdz jaungadam laikam. Un tad pamazām jau atgāju. Tev arī prognozēja atgriešanos atlīdzinām šo laiku, vai es varbūt apsteidzis grafiku? Jā, izlasārsts arī teica, šī trauma parasti 2-3 mēneši ir, un tagad sanāca 2 mēneši ar kapeikām. Tāpēc, kā prognozēts, tā arī ir. Uz mačiem tur arī bija klātienē, cik bija varbūt sāpīgi skatīties, kā spēlē brālis un pārējā čaļi, kamēr tu pats skaties no tribīnēm? Neteikšu, ka baigi sāpīgi vai tamlīdzīgi, bet galvenais, ka komanda uzvarēja tikai nākamajā kārtā un tad jau redzēs, kas tur spēlēs. Kopš tavas iepriekšējās spēles, Petro, daudz kas ir mainījies, jauns galvenais treneris, varbūt pastāst sīkāk, kā tu to uzzināji un vai tas bija pārsteigums vispār? Tas bija, kā jau iepriekšējā intervijā Ņikita teica, pirms spēles, mēs to uzzinājām, pirms spēles pret Nikaru. Es tur biju arī Gertuvē, vienkārši jau individuāli iesildījos un sanāca tā, ka nu, visiem tāds sākumā šoks bija, un pēc tam viss sagāja pa vietām. Bet, man liekas, to, ko Sergejs Nabģins ir iedevis kopā ar Gunti, un tagad Guntis vienkārši to turpina, kā ir ielikts tāds pamatakmens, un mēs turpinām iesākt to darbu un uz uzvaru. Pie šīs pats atgriežoties, iesaistoties arī savai bijušai komandai, tev Rēdzeknes spēles ir īpašākas vai tomēr tāda pati kā pārējie mači? Nu, laikam pirmā spēle bija īpašāka, tā kā gribējās, nu, atgriezos Ludzā, gribējās tur varbūt iesist arī un vinnēt, bet tagad atgriezos, es vairāk domāju, lai komanda uzvar, ka tur īsti nepētīju, ka jeb, nu, bijušā komanda un tamlīdzīgi es spēlēju, lai komanda uzvaronis. Sapratīt, varbūt tev pat varbūt nenaudz vairāk prieksinies par šiem diviem vārtiem, bet par to bloķētos ir pirmās laika izskaņā. Varbūt. Es nezinu, kā kamerās izskatījās, bet es tur tīri. Ļoti iespaidīgi izskatījās, sapratīt. Es neatceros, kā tas notika, vienkārši adrenalīnā viss notika, bet pēc tam pats gandrīz atvedu golu. Sanāk, kad izgājām 2-1, vajadzētu dot piespēli, un tad būtu uztaisīts gols. Neatdevu, kļūdījos. Nekas. Pirmajā jautājumā tu jau atbildēji, kā to jau pateici, bet nu tomēr trešā vieta turnīra tabulā ļoti iespējams, ka pretī nāks tieši Rēzekne ceļā finālā. Vai tā ir komanda, par kuru gribētos spēlēt, varbūt kādi citi plāni tev pašam ir? Vienalga, kāda komanda nāk, mums ir jāuzvar. Vienalga, vai tā būtu Rēzekne ar abo Jēkabpils, kas tur ir. Un galvenais ir uzvarēt tik pusfinālā un tad jau ar jaunām emocijām uz finālu. Jūs paši vispār tikāt informēt mums spēles, ka jums ir šī spēle jāuzvara diviem vārtiem, lai Rēdzekne būtu zem Rabas turnīra tabulā? Pirmā reize dzirdu. Nezinājām, bet nu, jums tas izdevās. Tā kā Raba ir priekšā Rēdzekne un iespējams, ka Rēdzeknieši būs saistīti tieši turnīra tabulā. Pēdējais arī klasiskais jautājums. Kas šo zonu ir favorīts? Ja godīgi, tagad arī ņu projektu spēles skatoties un Nikaram mazliet ar sastāvu problēmas. Mazliet, jā. Sanāk, ka pat ceturtfināli jau nav tīri, 100% jau uzvarētāji noteikti. Un 8 komandas, kas tiks, jebkurā var uzvarēt. Kā jums pietrūk, lai Nikaru uzvarēt vai vismaz nezaudēt kādā no mačiem? Domāju, ka es tikai pirmā spēle nospēlēju, tad mēs bijām vadībā +2 laikam, kaut kas samlīdzīgs. Un pietrūka tīri realizācijas, es atceros, pie +2 neiesitām 3-1 izgājienu. Un atpakaļ uzreiz dabūjām iekšā +1, un tad tā.
emocijas uz leju mazliet un neaizgāja spēle pati. Beigās salaidām. Pēdējais klasiskais muļķīgais jautājums sezonas mērķis. Uzvara čempionātā.